Krēsla, iedomājieties, jau šajā rītā ir atnākusi pie mums uz Latvijas televīziju. Ilze, labrīt, vārds tev. Labrīt. Labrīt, pašmāju rokgrupas krēsla. 6 gadu aptuveni radošais darbs ir vainagojies ar 1. debijas albumu. Viņi šorīt Latvijas televīzijā. Labrīt. Labrīt. Un albuma nosaukums Vientuļi, bet stilīgi. Šorīt, manuprāt, mēs neesam vientuļi, bet stilīgi, jūs visnotaļ esat. Jā, stilīgi mēs jūtamies, protams, katru dienu, bet ja par albumu nosaukumu, tad kaut kādā ziņā droši vien var teikt, ka tas ir nācis arī no tiem pēdējiem pandēmijas gadiem, kad tā vientulības sajūta nereiz vien mums ir piezagusies. Bet nu, tajā pašā laikā, šajā brīdī, kad viss ir atkal skaisti, tad, protams, mēs esam stilīgi katru dienu. Bet kā jūs raksturot sevi kā grupu? Kā grupu mēs sevi raksturot tādu īsta latviešu rokgrupa un spēlējam mūziku latviešu valodā un tādu visai melodisku rokmūziku dažādām paudzēm. Šogadu laikā noteikti esiet ļaujušies arī dažādiem muzikāliem eksperimentiem, līdz nonācāt līdz tai savai vienotai mūzikas žanram, vienam mūzikas skanējumam. Kādi bija tie eksperimenti, līdz atradāt sevi? Tas varētu teikt, ka bija tāds pamatīgs darbs mēģinājumos un konstanti meklējami spēlēšanās ar dažādiem instrumentiem. Saprast, vai piemēram, vajag kaut kādu sintezatoru skaņas vai nevajag, cik daudz vajag ģitāru. Un pamazām solīti pa solītim liekam kopā mēs nonācām pie tā skanējuma. Un tagad arī pašiem klausoties albumu cauri ir jāsacina, nu ir kaut kāds savējais atrasts. Un solīti pie solītiša liekot, ir tapis arī pirmais mūzikas albums. Kā jūs to raksturot? Kādas notis vai noskaņas tur ieskanas? Diezgan plaši. Noteikti mēs daudz skaram nakts tēmu, jo galu galā tad mēs visbiežāk neguļam. Tāpat tās attiecību tēma ir arī kāds sūrāks gabals par to, kas vispār notiek pasaulē. Kaut kādas sabiedrības daļās attieksmi pret to, kas mums notiek apkārt, un kaut kāda iekšējā neizpratne nevar būt tiek pausta. Bet tajā pašā laikā ir arī daudzas ļoti gaišas dziesmas, piemēram, gluži vienkārši par 11. Tramvaju. Un kā ir kopumā ar šo te albumu svinēšanu? Es saprotu, ka ir gaidāms arī koncerts. Jā, jau rīt, tu jau zini, kur Tallinas kvartālā, 8:00 vakarā mums būs albuma prezentācijas koncerts. Un te man ir jāpiemīna, ka mums pievienosies uz skatuves brīnišķīgs kolektīvs, Latvijas kultūras akadēmijas jauktais koris Sola, kuri ar mums kopā izpildīs vienu no mūsu dziesmām, kurai aranžu ir sagatavojis Ēkums Sančevskis. Būs vareni plašs un vērienīgs skanējums. Ko šorīt mēs dzirdēsim? Šorīt mēs dzirdēsim kompozīciju Zvaigžņu rati, kas ir arī tāds mūsu albuma priekšvēstnesis. Ceram, ka šī dziesma šos ir skanējis daudz, un te varam pieminēt, ka vienās kāzās pāris jau ir izvēlējies šo dziesmu par savu pirmo deju. Tad šorīt mums ir iespēja dzirdēt šo dziesmu. Paraugies naktī, klausies vējā mākoņos, klausies skrējošā upē, taisniem debesīs. Believe.
debesīs. Aizdejas debesīs. Marīs vaišķu ratī, pats liep roku pie. Nāc vēl līdz un līdosim prot. Marīs vaišķu ratī, pats liep roku pie. Nāc vēl līdz un līdosim. Kur zemi tiekas, ar tevēs palu, mūsu ānas dējo. Pasiep roku pie, nāc palīdz uliņosim pro. Mani svaiču rati, pasiep roku pie.